Sveiciens visiem analogajā audio. Nu ko, ir brīvdiena, var atkal mazliet parunāties. Nu, ir atkal ienākušies sūtījumi. Šoreiz pa magnetofonu tēmu, tāpēc arī griežās magnetofons. Nu ko, parādīšu, ko es esmu pasūtījis. Tātad sāksim ar kaut ko vienu. Taisam vaļā. Es jau mazliet papakoju vaļā, lai nav baigi, ka jāņemās. Tā. Tukšās kastes projām. Nu tā ir divas Revoks kastes un iekšā mums tur ir. Jā, akais polas. Ļoti labā stāvoklī. Nu, tā kā ļoti labā stāvoklī. Bija iespēja iegādāties, nu, otra arī. Nelaid izdevību garam. Šitās plasmasas kastes man tā baigi nepatīk, bet, nu, neko darīt. Varbūt ar laiku jāiegādājās ir kartoni. Tas, ko es jau kaut kad iepriekšējā video rādīju. Nu, labi, laižam tālāk. Skatāmies, kas mums vēl te ir. Un mums te ir Sony spola. Šī ir ar visu lentu. Es iegādājos tāpēc, ka man nebija tāda numur 16. Kā jau es teicu, ka tās Sony lentas nav tādas baigi labās pēc pieredzes. Bet, nu, skatīsimies. Spolei arī pašai virsū ir numurs 16. Numurs 16. Nu, uzliks uz magnetofonu, izgriezīs, paskatīsies, kāda tā lenta ir. Ja nedrūp, tad jau, un nav nemeta vilnīti, tad jau ir ok. Tad jau var paturēt, ja ne, tad skrūvē vaļā. Nu, noņem nost no serdeņa un utilizācijā. Nu, kaut kā tā. Skatīsimies. Nu, tad man te vēl ir paciņa. Jā, bija iespēja atkal nelaid garam divas magnetofona lentes uz 18 centimetriem. Pilnīgi nulīts uz spolēm. Nav pat tīts nost. Otra ar tādu pati smuka. Viss. Nu, būs atkal kaut ko iespiest. Es jau te it kā sev mēģinu dzīt prom no tās domas, no tiem 18 pāriet visus 26, bet labi, kā ir, tā ir. Jā, un tad šitam pirkumam komplektā bija vēl šāds ievadlentes zaļā, zilā krāsā un skalpeles ar griešanas galdiņu taisinu un leņķī. Nu tā. Arī noderēs. Man jau komplektiņi ir, bet noderēs. Nu, tad ir vēl viena kaste. Es domāju, ka visas ārā nevilkšu. Tur ir kaut kādi 5 vai 6 gabali. Kastīts. 18 centimetru spolēm. Savādāk man te kaut kur ir
18 spoles, kas kaut kā mētājās. Tagad būs, kur ielikt agvs oriģinālie futrāļi. Nu, jā, vēl 5 man te ir. Nu, visi viņi ir vienādi. Protams, lietot ir bijuši un tā, bet man saimniecībā noderēs tādi. Ideāli. Nomarķēs, kas tur ir iekšā un kaut kā tā. Nu tālūk, tas šajā reizē viss. Būs atkal ko parādīt, tad jau es te uzradīšos. Lai visiem jauka diena un bugi vugi! Čau!